Svaigais piemērs ar farsu, par kādu izvērtusies TTT Rīga komandas starpsezonu, liek uzdot jautājumus par galvaspilsētas attieksmi pret basketbolu. Lai arī leģendārais zīmols savu pastāvēšanu turpinās, TTT šo sezonu nespēlēs Eirolīgā un divas nedēļas pirms sezonas sākuma tikai sākus komplektēt sastāvu. Tas iecirtīs robu ne tikai komandas konkurētspējā, bet sieviešu basketbola kopējā attīstībā. Mēs vairākas reizes prasījāmies arī uz Rīgas domi, ka mēs varbūt varam dot kādu padomu, jo tomēr mums arī kompetence ir, bet līdz šim bija mēģinājuši cilvēki izrulēt paši un izstāst, ka līdz galam tur laikam ne, varbūt izrulēs, bet neirulīgā mēs šogad nespēlēsim, diemžēl. Pirms nedēļas Kaspars Ciprus sēdēja manā kabinetā, mēs izrunājām un mēs runājām absolūti vienā toņkārtā arī par šīm lietām, par kurām es iepriekš minēju. Nezinu, kurā kabinetā Kasparam tika atteikts, nezinu. TTT ilgās dīkstāves iemesls bija juridiskā statusa maiņa no nodibinājuma uz biedrību. Vīksne skaidro, ka līdz šā gada 30. jūnijam šo procesu nevarēja veikt, jo ar nodibinājumu Rīgas domē bija spēkā esoši darījuma attiecības. Nekas gan neliedz veikt priekšdarbus, lai biedrību dibinātu 1. Jūlijā un saglabātu vietu Eirolīgā, jo konceptuāls lēmums par gaidāmo juridiskā statusa maiņu komandai tika pavēstīts jau pērnā gada decembra beigās. Tas netika paveikts. Šo sezonu klubs var rēķināties ar to, ka katrs pa 100 000 eiro tam piešķirs abi dibinātāji – Rīgas domi un pašvaldības uzņēmums Rīgas satiksme. Minimālā biedra nauda citiem atbalstītājiem statūtos norādīt 10 000 eiro apmērā. Iepriekšējās sezonās kluba ieņēmums svārstījās 760 000 eiro robežās. Šo sezonu budžets būs aptuveni 3 reizes mazāks. Vīksne TTT dotēšanas nepieciešamība pamato ar senā zīmola saglabāšanu un piramīdas virsotnes nospraušanu pašvaldības basketbola skolas audzēknēm. Vīriešu basketbolā šādi skaidri mērķi pietrūkst. Un ja viņu mērķis ir tikai Latvijas jaunas basketbola līgas čempionāts, čempionvienības izcīnīšu savā vecuma grupā, tad tas ir nožēlojams mērķis. Viņam Rīgai ir visas iespējas kandidēt, un ne skandēt, bet cīnīties pret Viļņu, pret Barcelonu. Jo, okei, okay, es vairākas reizes esmu dzirdējis, nav finansējums, kadri, draugi mīļie, pagaidiet, mēs tikko spēlējam pret Turciju. Turcija ir 100+ miljonu iedzīvotāji. Budžets, es nezinu, 10-15 reizes, viņam nav budžeta. Viņam tikko Larkins notraumējās, atlidoja ar privāto lidmašīnu bez problēmām. Es taču nesaku, Turcija, nē, es nespaušu par Turciju, mums budžets nav tāds, resursi cilvēki nav tādi, mēs nespaušam. Rīgas doma nav pašvaldības līmenī noteikusi prioritāros sporta veids, tāpēc būtiski jaudas palielināšana basketbola skolai nav plānot. Tāpat kā nav plānot prioritāšu noteikšanu, kamēr valsts to nebūs izdarījusi vispirms. Valsts no šīs ieceres atteicās jau pavasarī. Basketbola sabiedrībā bieži tiek aizstāvēts viedoklis, ka Rīgai ir nepieciešams Eirolīgas līmeņa basketbola klubs, kas atvieglot gan skatītāji, gan sponsori piesaist, un iedot panīkušiem klubu basketbolam nepieciešamo vilkmi. Lai to paveiktu, vajadzīgs apjomīgāks pašvaldības dotācijas. Dina Vīksne neizslēdz varbūtību, ka varētu tikt stiprināt sadarbība ar VF Rīga klubu, izvirzot to kā jaunatnes sistēmas piramīdas virsotni. Tas ir atkarīgs no tā, kādas sarunas veidosies ar meistarkomandu VF par šo vīriešu piramīdu. Kā ir līdz šim? Cik tālu esat sarunā? Līdz šim, jāsaka, tās sarunas ir palikušas tādā pusratā vairāk, bet šobrīd vairāk, kā es teicu, tas lielākais fokus ir bijis uz TTT. Infrastruktūras celtniecībā Rīga ievērojami iepaliek no citām pašvaldībām. Tas attiecas arī uz basketbola infrastruktūru, kura ir Rīgas mērogiem neatbilstoša. Citām pašvaldībām grandiozas ieceres palīdzējis realizēt gan Eiropas Savienības fonda līdzfinansējums, gan valsts budžets. Rīgai šajos spēles laukumos nav sekmējies. Rīgas sporta pārvaldes priekšnieks norāda, ka piemēram valsts finansējums sporta būvi celtniecībai neizdodas piesaistīt jau kopš neatkarības atgūšanas 90. Gadu sākumā. Nekāda normatīvā akta jau nav, kā dala valsts naudu sporta infrastruktūrai. Ja būtu tāds normatīvais akts, mēs noteikti iepazītos un būtu pretendējuši. Vīksne izvairās komentēt, vai iemesls šādām politiķa antipātijām neslēps faktā, ka Rīga ilgstoši vadījušas partijas, kas nacionāli mēroga politikā atrodas opozīcijā. Visu interviju par basketbola vajadzībām un reālajām iespējām galvaspilsētā iespējams vērot sporta studijas YouTube kanālā.